Un sveiki visiem, mums ir FIFA no laika spēlēt, un šodien mēs spēlējam Side SMP. Tad man ienāca ļoti laba ideja galvā. Izpildīt visus achievementus šajā epizodē. Labi, ne jau visus achievements, jo tur ir daži tādi pilnīgi grūti. Bet es domāju izpildīt ļoti daudz achievementus šajā epizodē. Tātad tas man izklausījās diezgan stilīgi, un kas ir pa bloku? Kaut kāds stikla bloks, un kāpēc šeit ir sand? Ko? Labi, es nesprotu, kas šeit ir domāts. Es varbūt parakšu apakšā, tai ir kaut kas interesants? Nē, nekas interesants. Bet jā, tātad, es domāju, tūlīt parādīsim, kādi mani achievementi ir izpildīti. Tūlīt paskatīsimies. Tātad, es šajā epizodē gribu dabūt Ethan Ochapple, tas ir diezgan vienkārši. Catch and cook a fish, tas to man vienkārši jāuzcep ir tātad. Vienkārši jāuzcep zivs. Droši vien, kad on a rail, es to nevarēšu īsti izpildīt, jo tas ir 1 kilometrs, un tas ir diezgan daudz, man liekas, tie ir 1000 bloki, man liekas, vai kaut kas tāds. To es īsti nevarēšu izpildīt. Tātad, ko es varu izdarīt? Es varu uztaisīt enchanting table. To es varu izdarīt, es varu dabūt overkill, tas nezinu, ka man jāiet pie zombija, un man ir OP zobens, tāpēc ar vienu sitienu viņu var nogalināt. To es varēšu izpildīt. Tātad, man vajag enchanting table, es varētu dabūt šito achievement, tas ir vienkārši. Jāizjauc un jāuzliek man tie bookshelfi. Tālāk šeit ir viss ir. Un man ir, nē, šitā nav, the beginning. Tas nozīmē to, ka man ir jāuzspono viders, jānogalina viņš. Un tad jāuztais ir vēl viens beacons. Tas viss ir iespējams, tas ir diezgan jauki. Kas vēl te ir interesants, ko es vēl neesmu izdarījis. Es gribēju šito izpildīt sākumā, bet diemžēl man nesanāca, tāpēc, kad viņš disponojās, tas skelets. Code tripper man ir, šitas viss ir. Un time to farm, to es arī varu izpildīt. Tāpēc jā, tagad es došos uz savu bāzi un sāksim kaut ko pildīt. Tātad jā, mēs tagad atrodamies manā brīnišķīgajā chest roomā un mēs varam sākt pildīt achievementus. Tātad izdarām tā, pirmais achievements izpildīts, time to farm. Tātad man liekas otrais bija make a bread vai kaut kas tāds, tāpēc mēs tagad, pagaidiet līdz pastīsimies achievements, mēs tagad pildām augšējo, tātad šitas ir. Tātad man jāuztais ir wheats par bredu, un to es varu tūlīt izdarīt, tātad man šeit ir mans wheats. Man vajag 3, tātad tas tūlīt būs izpildīts. Ejam apakaļ pie crafting table. Un pēc tam man būs jāuztais kūka. Pēc cik es neatceros, kā kūku taist, tas būs diezgan grūti priekš manī. Tātad bake bread, tas to mēs izpildījām. Man liekas, man nav piena. Pēc varu dabūt pienu, man liekas, tūlītās mēs pastīsimies. Kur ir irons rekurtē, un man to ūdeni vai kaut kādā veidā izliet ārā. Kā lai mēs to izdarām, tad izsitam šeit vienu bloku, ielējam ūdeni, un mēs paņemam bloku un uzliekam apakaļ. Tad pat cik man šeit ir ļoti daudz govis, es varu paņemt un izpildīt to. Tūlīt mēs paskatīsimies, kas tur rakstīts, the cake is a lie, man liekas, to achievement sauc, vai the lie vienkārši. Achievement, kas man jāizdara, te ir rakstīts. Wheat, sugar, milk and eggs, tātad man liekas cukuru. Hvītu kā vienmēr. Cukurs man ir. Es tikko kā izdzēru milku, vai kas notiek? Man viņš pēkšņi pazuda no rokām. Labi, tūlītās mēs viņu... varbūt tiešām izdzēru to milku. Ok, tūlītās mēs paņemsim vēl milku. Un tadā... Tūlīt mēs paņemsim wheat. Tad cik te vajag, kad es paņemsim 7, es īsti nezinu, kā viņas taisīt. Un man atkal pazuda milks. Kas notiek, es nesprotu. Halo? Kāpēc viņš pazuda? Milk. Un pēkšņi viņš atkal pazuda. Kas notiek? Minecraft lūdzu. Es izmetīšu fiks ārā. Lai viņš šeit stāvis, grib paskatīties, kas notiks. Viņš izzuda atkal? Nē, viņš vēl neizzuda. Cerams. Nē, neizzuda. Labi, tad es īsti nezinu, kā taisīt kūku, tāpēc, kad es būšu uzlicis to recipiju, tad būšu atpakaļ. Un jā, tad mēs esam atpakaļ, un man ir šeit kūka. Tadā, mēs uztaisījām kūku, mēs dabūjām apakaļ savus baketus, tas ir perfekti. Tālāk, kas jādara, the lie, mēs izpildījām to achievementu, nice. Tad šitā augšā ir viss izpildīta. Tagad es domāju, kad mēs varētu uztaisīt enchanting table. Enchanting table var uztaisīt diezgan vienkārši, tūlīt esmu tikai jāatrod visas lietas, kas tās pa grāmatām ir. To, ko man ir uzrakstījuši, esmu pie biedri. Kur man ir dažas lietas? Obsidiens ir šeit, man vajadzēs, nezinu, paņemsim visu obsidienu. Es zinu, ka man vajadzēs grāmatu, kura man ir šeit, cerams, kad viena vismaz. Man ir bookshelf, to es redzu. Bet kuri grāmata? Man jābūt vismaz vienai grāmatai, labi. Nāksies to izdarīt. Es to negribēju darīt, bet nāksies. Tadā, ko? Nē, man ir silk taču. Labi, mēs uzliksim manā rokām, izsitīsim vienu bookshelfu. Un grāmata, tadā. Un man vajag dimantus, divus.
Dimanti 1, 2. Tad mēs to izdarīsim. Šitā. Un grāmata. Enchanting tables, nice, tikai mani tagad īpaši nevajag. Ejam apakaļ uz achievementiem, ko mēs tālāk varam izdarīt. Mēs varam izpildīt bullets on bookshelves to improve your enchanting table. Šitā te? Tā? Nē, neiet. Blin, man viņa jāuztaisa vai es īsti nezinu. Man viņa ir jāuztaisa vai... Es vienkārši izjauku šito un ieliksim šeit apakaļ viņu. Tas palīdzēs? Nē. Labi, es izdomāšu, kā to achievement var izpildīt, un tad mēs būsim apakaļ. Tad jā, kas arī sapratu, mums ir jāizveido viens bookshelves. Vismaz cerams, ka viens, cerams, ka ne vairāk. Un, jā, mēs izpildījām to achievementu, tad... Stilīgi, mēs tiekam ļoti, ļoti ātrā tempā ar to visu galā, tāpēc, ka visi tem man ir. Taken. Tas man ir taken, tas nozīmē to, ka man liekam viņš paņemts jau. Tagad man vajag izpildīt overkill. 9 hearts of damage in singular hit. Tātad to mēs izpildīsim ar zombijiem, tikai man liekas, ka tagad nav nakts ārā. Ui, cik perfekti, tagad ir ārā nakts. Tad mēs varam pamēģināt izpildīt šo achievementu. Es iešu uz to pusi, tāpēc, ka tur ir diezgan tumšs. Protams, arī varēju iet uz jebkur citu pusi, bet nekas. Šeit man viss vairāk gribas iet. Jā. Bet jā, tad līdz atradīsim gan jau kāds zombijs, līdz uzspawnosies šeit apkārt. Jo tā vienmēr ir. Creepers man īsti nedara. Man vajag zombi. Un tas ir viens no zombijiem. Tātad jā, mēs varam paņemt, jāpalicās un jāiesit. Overkills izpildīts, tadā! Tas gan bija baigi viegli. Un jā, tāpēc, ka man ir paskatīties kāds zobens. Smite 5, looting 3, knockback, un breaking un mending. Tas smites visvairāk dara damage priekš beigtiem zombijiem tieks. Nu, priekš beigtiem mobiem, piemēram kā skeleti, zombiji, un es nezinu, kas vēl. Bet skeleti un zombiji tie ir galvenie. Tāpēc jā. Mēs izpildījām jau tik daudz achievementus, līdz mēs pastīsimies, ko mēs varam nākamo pildīt. Tātad šis viss ir izpildīts. Tas ir, šeit apakšā viss ir. Take and discover all biomes. Tas būs diezgan ilgi, tāpēc es to īsti nedarīšu. Eat a notch apple. Tas ir diezgan vienkārši, tāpēc mēs izpildīsim to achievementu. Tagad mēs vienkārši skaidām pa bāzi un pildam achievementus. Tas ir diezgan tā. Interesanti. Cerams, ka man ir kāds notch apple, tāpēc, ka man liekas, viņi vairs nevar uzkraftot 1.9 vai kaut kas tāds. Man, diemžēl, nav notch apple nopietni. Ai, cik žēl, es gribu pastīties, vai viņi var uzkraftot vai ne vēl. Jo es dzirdēju, ka viņi kaut kādā veidā vairs nevar uzkraftot, bet varbūt es to dzirdēju, tā kā līdz tā nebija taisnība. Un man ir jāsmelt to golds, tāpēc jā, tad būšu apakaļ, kad es vismaz pamēģināšu uzkraftot to visu. Un es esmu izlēmis izdarīt kaut ko citu kā vienmēr, tātad tagad manās domās ir viena lieta. Es gribu sev atrast elaitra. Man liekas, tas ir viss foršākais, kas var būt elaitra šī Minecraft spēlē. Un jā, tātad es īsti nezinu, ko es varu sagaidīt no šitā. Es cik es dzirdēju, es esmu skatījies video, ka vienkārši ejam, bet ir enderperla. Vai šeit ir kāds bijis? Jā, droši var teikt, ka šeit ir jau kāds bijis. Tātad kā es redzu, šeit ļoti daudz tie karas fruit vai kaut kas tāds vai planti. Tad kaut ko mēs pastīsimies, kā viņi sauc. Chorus fruit, un tas ir kaut kas, nezinu, flower, man liekas, chorus flower vai kaut kas tāds. Es nevaru īsti to vārdu izrunāt, tāpēc viņš ir diezgan čigānisks, bet jā. Tad man jāizlem tagad, uz kuru pusi man iet. Uz to pusi droši vien es neiešu, jo man ir Optifines, nice. Es nezinu, kas tāds ir, bet jā. Uz to pusi droši vien neiet, uz to pusi arī stāsts, ka nav jāiet, es iešu uz šito pusi. Jo kāpēc gan nē? Es vēl īsti nezinu, kā viņi spawnojās šitās salas, tāpēc, kad izskatās, ka viņi spawnoja, ok, tur arī kāds ir bijis, blin, kur lai iet, tur ir bijis, ok, es varu iet uz to pusi, šeit, ja kāds ir bijis, tad cerams, ka uz to pusi nav neviens esmu bijis, bet jā, tagad vienkārši došos savos meklējumos kaut ko interesantu atrast, un tad jau būšu apakaļ, ja kaut kas izdosies, jo kā es redzu, esmu diezgan sagatavojies, diezgan daudz dirt esmu paņēmis līdzi, arī koki, ja vajadzēs, labi, šitos arī izmest ārēju pagaidām viņi īsti nevajag, un enderperls, daudz enderperls. Tāpēc jā, gan jau es tikšu apakaļ, cerams, ka es arī dabūšu to, ko es gribu, elaitra, tāpēc jā, tagad es došos savā ceļā, izskatās, kad uz nekurienu, bet jā, tad būšu apakaļ. Es esmu kaut kur atnācis, bet es nezinu, vai šī vieta jau ir eksplorota vai nē. Man liekas, ka tas ir diezgan tuvu, nē, kas tāds ir, es zinu, tie ir tie jaunie mobi, bet nē, man viņi nepatīk. Tas efekts man ļoti nepatīk, ko viņi dod. Un šī ir kaut kāds parkurs, okei. Ok, šis kaut kāds mazs tunels, tāpēc es domāju, ka šeit nekā baigi daudz nebūs. Nekā baigi tāda interesanta. Varbūt kaut kāds čest būs, bet es ļoti domāju, ka nebūs nekā. Bet ko es zinu? Nē, man kaut kas sāk šauj man. Ah, viņi dara daudz damage. Nē, viņi dara pus HP.
Kaut vai. Vai iešaut man vēl, iešaut. Iešaut. Paldies. Es gan jau tikšu līdz pašam augšai. Līdz pašai augšai. Ā, nē, ja tev viņi tiešām daudz sit, tad sāp, ļoti sāp. Ā, pat pārāk daudz sāp. Gan jau es pazudīšu, tūlīt viņi man neredzēs. Tātad šitie česti izskatās, ka jau ir aplūtoti. Jo, nezinu. Izskatās baigi interesants. Ok, mēs varētu novilkt šito, uzvilkt šito. Un te ir vēl kaut kas interesants. Jā, chestplates jauns. Droši. O, ir beidzās. Kas viņi cīnās viens pret otru? Nē, viņi sāk cīnīties ar mani. Nē. Ok, te vairs nekā nav izskatās, kad nē. Mēs varam aplūkoties apkārt, kas notiek. Tur kaut kas bija, nē, tas nekas nav. Es došos tālāk uz šito pusi un gribu redzēt, kas tālāk būs. Cerams, ka šeit kaut kas interesants atvērsies vaļā. Man liekas, tas ir viss šajā vietā, tāpēc, jā, diezgan interesanta vieta. Man patīk šie purple bloki. Es domāju taisīt, tā kā viņus paņemt un ļoti daudz savākt. Jo es gribu uztaisīt savu kazino grīdu no šitiem blokiem un no purple stained clay, tāpat kā, man liekas, šitie logi arī tādā krāsā ir. Tāpēc, jā, došos tagad tālāk meklēt piedzīvojumus un tad būšu apakaļ. Man ir viens jautājums. Vai šeit ir viss iznīcināts? Vai arī es nesaprotu, kas tāds debesīs tur ir? Izskatās pēc kaut kādas, nezinu, es pat nevaru pateikt, kas tad pēc kā izskatās, tāpēc, ka tur nekā reāli nav. Varētu būt tas lidojošais kuģis, bet es domāju, ka... Ā, nē, rektēji cilvēki bijuši. Ā, nē, es neesmu tomēr tik tālu aizgājis, kā man likās, cik es bloks esmu apmēram nostaigājis 2000. Tātad, jā, es domāju, ka esmu baigi tālu aizgājis, bet nē. Droši vien, ka tur viss ir noreidots, jāiet tālāk uz šito pusi, jo es nezinu, kur citur iet. Un man uzbruks tagad, nē. Nē, neliec man nomirt, es beigtsies. Kad viņš nomirs, nē? Es varu aizbēgt no viņa? Nope. Wow, cik dramatiski. Un paldies par mantām, Endermeni. Paldies, kad jūs man nogalinājāt, bet es esmu atpakaļ. Nē, neuzbrūkat man, man bail tagad no jums visiem. Man ir bail no jums visiem. Jūs man jau izdarījāt pāri vienreiz, kāpēc lai tagad neizdarītu otrreiz? Kas te man labi, šitas ir jāpaņem, jāsauc pārējais, kas tur zobens kaut kāds. Kas tas pa zobeni ir? Es īsti nezinu. Jā, es dabūju savus itemus atpakaļ, tas ir labi. Steiks ļoti svarīgs, steiks ir svarīgāks nekā visi ēdieni. Un jā, tad labi, es tagad varu doties ceļā meklēt nākamos piedzīvojumus. Cerams, ka es neuzskriešu virsū kādam citam endermenam, jo man ļoti nepatīk cīnīties ar endermeniem. Labi, tad es tagad došos tālāk uz šito pusi, kā jau teicu, un tad skatīsimies, kas notiks. Un man jau bija doma, ka šajās koordinātēs, kuras es tagad čista neaizmirsīšu 3000, minus 5, minus 3200, atrodas kaut kāda ļoti skaista māja. Ja es nezinu, kas tā ir māja, tā ir tā vieta, kur spawnojās tajā vietā, spawnojās Elytra iekšā. Tāpēc jā, es domāju tagad no turienes aiziet līdz turienai, bet no sākuma man jāizstaigā visa šī vieta. Es domāju, ka es centīšos mums atkal nenomirt, jo kā es redzu, jau 7 nāves. Tāpēc, kad vienreiz man īsti noslīdēja pirks no, kā to teikt, no shifta. Un es nokritu lejā un tas bija diezgan, nē, man uzbrūkšu tie cilvēki, man jābēg no viņiem, man viņi nepatīk. Bet jā, tagad es centīšos ieņemt šo vietu. Es nezinu, cik cilvēki būs, tāpēc vienkārši turpināšu rekordot. Cerams, ka tas nebūs baigi ilgu un viss jolo rašojam iekšā. Paganē, jāpēdu. Tagad var jolo rašot iekšā. Pat cik man internets lagots, droši vien, ka nebūs tik labi, kā man likties. Nē, jā, kaut vai, paldies. Man iešāvāt vienu reizi. Man vairāk reizes nevajag šaut lūdzu. Vai šeit ir... Nē, te nevien nav. Viņi cīnās paši savā starpā, tas labi. Labi, dodamies tālāk. Iekšā šajā vietā. Es nezinu, cik šeit parasti česti ir. Man liekas, šeit parasti ir tikai kā četri česti, varbūt kaut kas tāds. Es kaut ko tādu biju dzirdējis, bet... Ha? Kas tas tāds ir? Man jāsit cits bloks arī. Un tagad man jāuzmanās, ka man šitiem te... Wow, viņu šeit tik daudz ir. Ok, iešaujiet man vienreiz. Paldies. Un vairāk nevajag lūdzu, vairāk nē. Vairāk nē. Nepietiek ar vienreizi. Es nogalināšu vienu šito šauka. Lāk, šeit jāsit maigi, es aizmirsu. Davai, trāpat man lūdzu. Trāpat man. Paldies. Uz kurien man ietasīs, nezinu. Nogalināsim tevi jaunais cilvēki. Un paldies, ka trāpījāt vēlreiz, nogalināsim tevi jaunais cilvēki. Ok, vienalga, tagad man jāēd. Man jāuzbūvē kaut kādu vietu šitām. Ok, tagad mēs pastāvēsim. Un es droši vien sākuši rekordot tad, kad es dabūšu kaut kādas jaunas lietas, pastīsimies čestus kopā vai kaut ko tādu. Es domāju, ka šis nav diezgan interesanti. Un es dabūju ļoti labu lūdu, kā es redzat, mending.
Unbreaking 3 efficiency, 4 fudge un 3 pickaxe es dabūju no šī visa. Un es dabūju 5 dimantus, tas ir ļoti, ļoti labi man tā liekas. Tāpēc jā, nometīšu šeit nedarek, jo kaut kas cits. Un kas šī čas tā ir? Kaka? Nevajadzīga lieta, vienīgais, ko es varu padņemt, tas ir golds. Labi, tad dosimies tālāk augšā, kamēr viņi tur cīnās savā starpā. Es gribu redzēt, ka šeit... Ah, nē, es pajaukoju, es negribu doties augšā, cik man ir 2 sekundes. Blin, es negaidīju, ka man tik augstu uzmetīs. Vai man ir feather falling kurpes? Nē, man nav. Kāpēc man tik augstu uzmeta? Kāpēc šeit ir saplēst šī vieta? Te jau kāds ir bijis? Blin, ja te ir kāds jau bijis, tad... Kāpēc viņš nesavāc tik labu lūtu? Ok, man jānogalina šitas ir. Viņš bija viegli nogalināms. Kāpēc te ir tāds saplēsts? Man bail iet tajās vietās iekšā. Negribu nomirt. Vai uzlidot pārāk augstu. Čau? Čau, mums draugs? Tu esi draudzīgs? Nē, viņš nav draudzīgs. Viņš pat uz mani nešāv. Ah, nē, pagaidi, viņš lido uz mani. Es viņu izvairījos no viņa. Vai te ir vēl kaut kāds tāds suts? Nē, te nav vairs viņa. Labi, es domāju, tagad mēs varam... Kas? Nē! Nē! Nē, tur augšā ir viens! Nē! Nē, es eju prom. Esmu tik beigts. Cik ir? 2 sekundes, 1. Vau, kā es izdzīvoju, tas ir tik brīnums. Ah, man bija enderpearls, varēja no enderpearloties apakaļ. Bet jā, ok, es dodos tālāk. Tātad es nezināju, ka tur uz jumta ir. Tik, tagad šis ir tas brīdis, kā man vajag bovu. Bet man nav, diemžēl, tā bova. Cerams, ka es nenokritīšu. Ah, nē, es paņemšu enderpearl, vienkārši nolaidīšos tur lejā. Un mēs viņam izsitīsim apakšā caurumu un nogalināsim viņu. Kur viņš palika? Ah, nē, jā, labi, ka viņš šeit. Labi, ka viņi tik lēni, bet man patīk šitās lietas. Šolkeri vai kā viņi sauc? Un no kurienes tas snaipers man trapi? Nē! Nē, kāpēc? Kāpēc tagad tā notiek? Nē, nē, nē. Cik ir sekundes? Ok, viss kārtībā. Tad jā, tagad mēs dosimies tur augšā un cerams, ka man neviens netrāpīs ar savējiem pšu automātiem. Labi, tad es dodos augšā un tad redzēsim, ko es varēšu tur dabūt. Ceru, ka šis viss nav tiešām nolūtots. Un jā, kā jūs redzat, elytra ir šeit. Ļoti labi, ļoti labi. Tad mēs viņu paņemsim šī vietā, kamēr es nokritīšu lejā, un šeit ir dimanti, 8 dimanti kopā no šī ceļojuma. Diezgan labi tas ir, šitos ēram viens man nevajag. Un nekā īpaši, jo šķiestos nav. Bet nekas, es dabūju ļoti labu pikeksu un elytra. Tas bija galvenais, ko es gribēju dabūt. Kur ir? Varbūt paņemt kaut kādus no šitiem itemiem. Pikeksus paņemt šito. Jo kāpēc gan ne? Labi tad. Domāju tagad. Mēs tikām šeit, tas ir labi. Kā lai tiek apakaļ? Es nezinu, vai man vajag īsto dragonu galvu, tāpēc, ka es viņu īsti nekad neizmantošu. Bet labi, drošībai viņu var paņemt. A kā lai viņu paņemt? Šitā. Šitā. Un ar pikeksu izsitīsim. Labi, ka viņi nenokrit lejā. Bet jā, tātad man bail tagad lidot mājās ar to elytra, tāpēc, ka es nekad neesmu izmantojis. Ah, izsitīsim šito stiklu skaisti. Bet jā, es nekad neesmu izmantojis elytra, tāpēc es varu tikai cerēt uz to labāko. Uz ko īsti nevar cerēt, tāpēc, ka es neesmu nekad viņu lidojis. Labi, jāmēģina. Ko gan citu darīt. Labi, tad es čipa nolaucu lejā un nospiešu spacebar. Ok, nē, es pajokoju, man nevajag tevi. Man tevi nogalināt. Lai tu man netraucē. Netraucē man. Nē. Vai es nemirsti? Ok. Ir labi. Tātad slēcu lejā un lidoju uz 0-0 F3. Bet es varu nomirt un ja es nomirstu, tas nebūs baigi labi. Labi, jolo. Un mēs lidojam. Urā. Es tagad nezinu, uz kurien tieši lidot. Jo man bail īsti lidot. Bet es negribu nomirt. Bet es zinu, kas tas tā ir ļoti liela iespēja, kas var nomirt. Tā ir ļoti liela iespēja, kas var nomirt. Labi, es laikam laidīšos lejā. Kā var nolaisties lejā? Nē. Vai es varēšu aiziet līdz tai salē? Jā, aizlidošu. Bet vai es varēšu aizlidot līdz tai salē? Nē, es piezemēšos. Nu ir labi. Nu ir labi. Fū, es piezemējos. Tagad man ir bailes varbūt pastījos uz Endermanā. Nē, cerams, ka es nepaskatījos. Es taisīsim šitādu lietu, lai man neviens Endermans neuzbruk. Tadā, labi šeit arī drošībai. Bet jā, mums ir elytra. Tas ir diezgan stilīgi. Tagad es būšu vēl viens serverī cilvēks, kuram ir elytra. Un man viņa atņēma tik daudz to te. Durability, es tikai nedaudz viņu palidoju, jau ir atņēmies kāds 23, labi, nē, es nezinu cik, bet 20 kādi 5 durability. Labi, tad es tagad došos uz bāzi, cerams, ka nenomiršu, skatīšos tikai uz apakšu, tāpēc, ka tas ir visdrošākais šajā gadījumā. Un tad, kad es būšu bāzē, es jums paziņošu progresu. Es biju cīnīties ar daudziem mobiem, kā jūs redzat, un tagad man ir 8 līmeņi, un es varu cerēt, ka tas būs pietiekami.
Tad Unbreaking 3 maksā 3 līmeņi, un tas maksā 3 līmeņi. Un man ir Unbreaking 3 mending spārni. Nē, bet Elytra. Nice. Es varētu tagad aiziet uz spawn, jo tur ir tā kā Elytra launcher vai kaut kas tāds. Bet es nezinu, vai man kaut kas sanāks, tāpēc, ka man internets ir ļoti lēns. Bet jā, došanas tagad nedaudz pagaidīšu, kamēr man internets būs labāks. Varbūt, bet jāgaida būs nākamā diena, un tad es būšu atpakaļ. Un mēs tagad atrodamies tajā tēm, kā viņi sauc? Enderman fermā, jā. Un ko es tagad darīšu, tas ir jautājums. Es gribu uztaisīt sev mending bow. Bet tas nebūs tikai parastais loks, bet tas būs punch 2 loks. Uzliksim infinity viņam, unbreaking, un punch 2. Zinzmē to, ka tagad šitas ir tā kā Elytra bow, ja kāds zina, kas tāds ir. Es jums to demonstrēšu savā bāzē. Tāpēc, ka jā, tiksimies līdz manā bāzē, es vienkārši gribēju parādīt, kā es viņu uztaisu. Pagaidiet, slīd viņu sataisīšu. Tagad vēl jāiet jāsit Enderman. Man tā skaņa jau noriebusies. O, es gandrīz izšāvu. A, nē, es arī izšāvu. Labi, jā, tad tiekamies manā bāzē, kad es būšu izdarījis to visu. Un labi, tad mēs atrodamies tagad uz manas bāzes jumta, un es nezinu, vai man sanāks ar pirmo reizi. Es ceru, ka vismaz sanāks, bet tas nav zināms. Labi, šitā, un sanāca, jēj, cerams, ka es nenogalināšu vienu dzirgu. Un nē, lido. Lūdzu, ir. Es uzņēmu lielu ātrumu, tātad jā, mēs varam šitādas lietas darīt, mēs varam, var teikt, mūžīgi lidot, ja tu trāpi. Ne jau tā kā es tagad, ka netrāpu. Trāpīju, jēj, un mēs varam mūžīgi lidot. Tikai pagaidu, kāpēc es apstājos? Nē, kāpēc es skrītu uz leju? Labs. Es gribu uz augšu lidot, nevar uz augšvars? Lūdzu, trāpi. Man trāpīja, tikai man atsargājās. O, paldies. Uz augšu vēl nevar. Es gribu līdz spawnam aizlidot. Nu, davai, lūdzu, lidojies. Es nezinu, kur īsti jātrāp. Šitādā, labi. Tajā leņķī. Ok, labi, man es gribu paēst. Un jā, jūs varbūt redzējāt, bet tur bija mana zirga vieta, kur es ar zirgu. Te centos noskaidrot, kurš man ātrākais zirgs. Es to arī izdarīju. Ja, kur ir Elytra vietiņa, ko Irons ir uztaisījis. Mēs viņu varēsim izmēģināt arī, lai es varētu aizvedot savu bāzi. Un kas šeit interesants vēl ir spawnā. Es varu pamēģināt tie Elytra launcheru, bet es nekad viņu neesmu lietojis, tāpēc es nezinu, vai man īsti sanāks. Kur ir Diamond Gifts? Viņš serverī tik daudz es zinu, bet es nezinu, kur viņš atrodas. Jāiet pastīties, kā mans mending shop, kā manam mending shopam klājas, jo man liekas īsti labi neklājas, tāpēc, ka viens nepērk grāmatas. Izrādās, ka vienam nevajag mendingu. Tas tā. Man likās, ka daudziem vajag mendingu, bet izrādās, ka nevienam nevajag. Nu ir labi, šitā bija labi nosēšanās. Un, jā, nevienam nevajag mendingu, Frostwalker arī nevienam nevajag. Rip, mūsu biznes ir beigts. Es iztērēju tik daudz lietas, un tā arī nevienam nevajag. Tad, cik man ir bruņas saplēsts? Nav tik daudz. Ieskaitot to, ka man visam ir mendings, tas nozīmē to, ka, ej, viņš izdzīvos kādu laiku. Bet es nezinu, es nevaru tā kā no parasts vietas tā te izdarīt, tāpēc, ka tas ir grūtāk. O, gandrīz sanāca, bet... Ai, rekurst, es tur aiziešu ar šito tendepērli. Un šeit lekšu lejā, un tad varbūt sanāks. Wow, es kaut kāds pro esmu, ne? Tiešām. Ā, jā, man jau vairāk nevajag rekurstus te, Elytra. Vietiņa, kur Irons iztaisīja. Man liekas, ka vismaz Irons. Jāpaskatās, kas tur notiek augšā. Man patīk tā šitie lifti, jo viņi ir tik ātri, kā es redzējāt. Un, hoj! Es varēšu aizdot savu bāzi, nē, jāuzliek vairāk, lielāks ātrums. Un jā, tātad šitas ir vislabākais bows, ko es gribēju, nu šitas ir tas bows, ko es gribēju uztaisīt. Un man liekas, ka viņš strādā ļoti labi, vismaz priekš manī, pagam man negalā dabūt lielāku ātrumu. Cik stilīgi ir Elytra. Un tagad varu uzbūstot sevi augstāk. Tum. Labi, jā, es te jau pārāk daudz runāju, tāpēc jā, ekur tā vieta, kuras runāju, kur zirga trasi, es iztestēju. Un kā es to izdarīju, jums varētu likties, es to uzņēmu video, un tad pēc tam tajā te Adobe Premierā, nu, vienkārši tur noeditoju video, un tad sanāca tieši tā kā vajag. Un tad varēju uzzināt vienkārši laiku, es nogriezu tā kā, kā lai to pastāsti. Tad video sākumu, no video sākuma līdz video beigām es paskatījos, cik ir laiks, un jā, tad tik arī zirgs ir ātrs. Tāpēc jā, tagad es īsti nezinu, ko darīt vēl. Es it kā domāju, varbūt uzsākt kaut kur jaunu bāzi, bet es īsti negribu to darīt pašlaik. Bet varbūt tiešām ir jāuzsāk kaut kur jaunu bāzi, jo es redzēju kaut kādu ļoti smuku vietu lidojot tur. Un es domāju, ka jums viņa patiks. Tāpēc jā,
Drīz būšu apakaļ, kad izdomāšu, ko es gribu darīt šajā atlikušajā epizodē. Tātad, jā, esmu izdomājis, ko es tagad darīšu. Es gribu uzbūvēt šeit Minecraft elevatoru. Lai varētu tikt līdz pašai augšai, un pēc tam pašā augšā uzbūvēt kaut ko līdzīgu šitam, kurš varēšu stāvēt AFK, lai mobi kristu lejā. Bet man liekas, šī ferma varbūt tagad nestrādā. Varbūt man tas tikai liekas tā, bet izskatījās, ka viņa tagad nestrādā. Tu gribi pārbaudīt to, vai viņa strādā vai ne? Es gribu galvenais redzēt, vai ūdens līst ārā vai ne. Jo mobiem šeit vajadzētu spawnoties, labi, mobi ir, bet vai ūdens līst ārā? Un izskatās, ka pagaidām, jā, ūdens līst ārā, oi, labāk, lai šeit nebūtu, jā, viss kārtībā, mobu ferma tomēr strādā. Es jau biju nobijies, ka viņi varētu būt, ka nestrādā. Bet jā, tad tagad es būvēšu Minecraft elevatoru līdz pašai augšai, un tad būšu apakaļ, kad tas būs uzbūvēts. Un jā, tātad esmu pabeidzis šo ceļu, kā jūs redzat, viņš izskatās šādi. Ne jau ceļu, bet to elevatoru vai arī liftu. Un mēs nenoplanēsim. Es trāpīšu sev? Jā, trāpīju. A, mēs būtu noplanējuši. Vai es tagad paspēšu? Tieši perfekt, gandrīz perfekt, bet ir labi. Vau, wow, ko es tikko pateicu. Bet jā, mēs tagad varam doties uz pašu augšu. Kā jūs redzat, tas aizņem daudzreiz mazāk laika nekā, ko mēs iepriekš darījām. Un iepriekš mēs kāpām pa trepēm augšā. Un šādi izskatās šī vieta, kur mēs AFK stāvam. Tātad šis ir pavisam centrs šai visai būvei. Šitas arī tas pats centrs, kas ir čestrūmam. Tur lejā, nu tam mazajam mini čestrūmam. Un man liekas, ka izskatās diezgan kas. Tun, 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 smuki. Bet tagad man ir jānolendojas uz turienu un jāiznīcina tas čests. Lai es to varēšu. Varēšu, man ir silk taču, jā. Kā es redzu, man pilnīgi visam ir mendings, un es dabūju? Nē, nu ir labi, jā. Tad es dabūju čestu, un tagad mēs varam laisties lejā. Es gribu jums parādīt šo visu fermu. Tad viņi strādā, un šeit es saliku torčus, jo pēc idejas no tās puses neredzēs, un krītat mani draugi, krītat. No šitās puses neredzēs, ka torči ir, bet naktī būs nenormāli smuki, tāpēc arī es uzliku tur torčus. No sākuma es vienu nakti redzēju, viņu bija tāda baiga melnā. Un man īpaši patika tagad uzlika apgaismojumu un izskatījās ļoti, ļoti smuki. Tāpēc jā, izdarījām vēl vienu projektu. Tadā, tūlīt jāuzlika F5, F5. Tadā, dun, dun, dun. Ok, tātad nedaudz ir ievilcies jau šī epizode, tāpēc paldies, skatījāties šo skaisto epizodi. Ar jums bija Fīvs, kurš daudz ko šodien nav izdarījis, bet atradu laitru un ar viņu daudz esmu lidojis. Un uzlicis, protams, viņai virsū mending. Tāpēc jā, paldies, skatījāties, ja jums bija Fīv šajā diezgan paīsajā epizodē. Varbūt viņa pat nebūs tik īsa. Un atā.